Raidījumu piedāvā autotirgotājs Autokapital. Interesanti bija reakcija Heiners Brands. Nu, tas ir vācu leģenda, viņš pats kā spēlētājs bija čempions, pasaules čempions un Vācijas izlases galvenā trenera lomā Jā. Viņš bija čempions. Viņš gadus trīs jau gandrīz katrā savā intervijā, ja ir kaut kā mazākais sakars ar Krištapānu, izsaka izbrīnu, neizpratni, kāpēc viņš nav Bundeslīgā. Jā. Un tā kā kļuva zināms, ka Krištapāns sezonas beigām būs Berlīns Füchse, viņam piezvanīja, nu patiesībā tajā dienā visos vācu sporta kanālos. Pirmā vai otrā ziņa bija Krištapāna pārēja no Vardar līdz sezonas beigām uz Berlīnes Füchse. Viņš saka, nu tagad beidzot visi redzēs to, par ko es runāju divus gadus. Īsto brīnumu. Īsto brīnumu. Visu raidījumu skaties 360 TV un Shortcut Films.